Londona saturies pie tevis dodas otrais Latvijas sportistu zelta vilnis. Ar tik iedvesmojošiem ceļvārdiem uz paraolimpiskajām spēlēm pavadīja mūsu paraolimpiskās komandas dalībniekus. Šodien ceļā devās viens sportists, pārējie viņam sekos jau rīt no rīta. No lidos stāsta Līva Rauhvargere. Latvijas olimpiskā delegācija savu darbu padarījusi, tagad stafetes kociņš tiek nodots mūsu paraolimpiešiem. Šo pienākumu šodien simboliski izpildīja daudz cīņniece Laura Ikauniec, kura olimpiādē sasniedz 9. Vietu, un bronzas puišu Pļaviņu un Šmēdiņu treneris Aigars Birzulis. Jūs esat pierādījuši visai Latvijai, kad jūs protat uzvarēt tās negācijas, kas jums dzīvē ir gadījušās, un tas vien, ka jūs pārstāvisiet Latviju šādā fórumā, ir, manuprāt, liela uzvara priekš jums. Kā viens no pierādījumiem, ka tūkstošiem Latvijas iedzīvotāji par mūsu lielisko astoņnieku turēs īkšķus, ir šis karoks, no kura sportistiem smaida visu to cilvēku fotogrāfijas, kas izteikuši paraolimpiešiem atbalstu sociālajos tīklos. Tas ir papildus pars, atzina divi šodien sastaptie sportisti. Cilvēkiem interesē, un tev, nu, kad tev ir jāparāda sevi, jo cilvēki skatās tevi. Ko viņi tev raksta? Nu, protams, labas vēlējums, kad lai veicās un turēs īkšķus. Nu, tādi it kā standarta frāze, bet ir tādas citas arī, nu, tādas daudz personīgākas, un tad, nu jā, ir patīkami, protams, ka patīkami. Edgars cīnīsies 200 metru skrējienā un tālēkšanas disciplīnā. Viņš sev uzlicis augstu latiņu, pārspēt pašam sevi. Es gribu personīgo rekordu. Es labāk tad esmu pēdējais ar personīgo rekordu, nekā pirmais ar ļoti sliktu rezultātu. Man ir galvenais, lai es jūtu, ka es augu. Edgars kopā ar lielāko daļu paraolimpiskās komandas uz Londonu lidos rīt pašā agrumā, taču mūsu pieredzējušākais un tituliem bagātākais paraolimpietis, divkārtējais paraolimpiskais čempions Loris Grūšanā Aigars Apinis, Londonā ieradīsies jau šovakar un noskaņojums pacilāts. Tām labām emocijām ir jāpaliek, tāpēc, ka ir labi padarīts darbs, ja, un pamats ir apakšā, un ar tādām bailēm nedrīkst iet uz startu, braukt uz šo pasākumu grandiozo. Un es domāju, ka arī tie fani ir lielākā daļa, kas tiem sportistiem dod stimulu cīnīties un sasniegt augstākus rezultātus. Līdz brīdim, kad Londonas olimpisko stadionus atkal piepildīs sportiskais gars, palikušas 8 dienas. Spēles ilgs no 29. augusta līdz 9. septembrim. Mūsu sportista panākumi tiks aprakstīti interneta dienas grāmatās īpaši izveidotā mājaslapā Tu esi, tu vari. Super! Augstus sasniegumus vēl arī Līva Rauhvargere, Aigars Kovaļevskis un Latvijas televīzija.